mums auditorijas Latvijā tagad ir tādas daļa, kas ir tie, kas grib studēt dziļi to visu. Un... Mums pēc tam arī bija pietiekami labas attiecības saistībā ar Mēs Denim, kad mēs atbalstījām, kā viņš arī grāmatā minēja, kad klipu arī ar mani tā kā svētī, mēs tur dabījām to budžetu priekš. Izklausās, un tad es nolēmu, ka es viņam uz dzimeni varētu to pabeigt. Un es mājās arī uz Čižika datoru, nu, tas tika izveidots. Kāls albums uz autotune. Un tieši viņš, ne Kaņi, ne kaut kas cits, jā, tieši Kanardo man lika aizdomāties par to, ka es varu tādu... Es rakstu tādas tēmas, kas ir, nu, kaut sociāls, kaut kur nost, varbūt daļai, nu, globāls, kaut kur. Un tāpat arī jūs nevarēsiet taisīt savas kopienas. Kad iet praidā kaut vai, ja nebūs apkārt tik pa 5 metriem policija un pirms tam stundu, pirms tam iet es poguļiem apakšā mašīnas pārbaudīt. Bet tad neatlaidīgais vilnis nonivilē 90%, maigais pirksts lēnām, bet neatlaidīgi nonivilē 90% visu vareno plānu. Bet, tā kā, bet jā, ja var kāds, nezinu, moša kāds no viņa čokiem skatās, var iemest kaut kādu linku, kur to dziesmu noklausīties un vienkārši paklausīties viņu ar tā laikā uz. Nu, principā tā ir amatniecība, nu, grib, nu, bet nu, labākajā izpausmē to var nozaukt arī nu, par mākslu, nu, kad tas ir, nu. Jā, tad meklē tos radošos momentus, kā viņus realizēt.